Mūsu rīta viesis, Lauris Zēniks, labrīt! Labrīt, Bet labrīt! Bet es sākšu ar to, nu nevaru nepajautāt, hokeju skaties? Nu šorīt tagad nevaru skatīties, jo tagad es sēžu te, bet 7. Iet tiešraidi paralēli, bet nu tādas nozīmīgākos, jā. Nu, bet es vispār nevaru iebraukt. Nu tas, ka 2-2 šobrīd, kā tev šķiet, tas... Nu, vispār es teikšu, ka es neesmu nekāds baigais spečuks, lai tagad komentētu spēli. Nē, nav runa par... Bet, nu, man patīk, 2-2 izklausās labi. Ar čehiem, vēl pie tam ar čehiem. Nu, tas izklausās zvērīgi labi. Jo tie taču tomēr ir arī olimpiski čempioni bijuši. Nu, es domāju, ka nu, mums nav ko kaunēties. Vismaz šajā rītā mēs esam modušies ar labām ziņām. Yes! Iedomājies, tur šī rītā es studijā, tas nozīmē, ka arī tas varbūt ir simboliski, vai ne? Pieņemsim, varbūt tas kaut kāds laimes, jā, zīme. Nu, bet tad, lai mēs zinātu, par ko runājam, mēs nedaudz atskaņosim. Esam arī to dziesmu, par kuru tad šī rīta saruna. Labi. Goodbye, ciao or adios, you say, and then I closed all the doors. And left all behind with a hope I would find my way back to you later. You said our love will be greater when I get to feel you again. Hope it's all we have. Jā, nu, līdz piedziedājumam netikām. Piedziedājums bija tas galvenais. Lauris ir dosmīgs, nu, ja, nu, bet mēs paši... Lūdzu piedziedājums, mums ir okay. Iespēja. Jā, nu, mēs Lauris man prasīja, vai tas viss ir gaisā. Jā, es apliecināju. Rīta šūpuļdziesmi. Tas nozīmē, ka no rītiem patīk gulēt. Jā, man patīk no rītiem. Mēs jau tev paslavēju Arni un visus pārējos, kas no rītiem vispār strādā, jo tā agrā mošanās. Bet no šajā dziesmā tā rīta šūpuļdziesma, nu, Your Morning Lullaby, tas ir stāsts par puisi, kurš ir spiests doties tālu prom no mājām. Un, nu, tā kā daudz tagad. No Latvijas, piemēram, un tā, ka mēs aizbraucam prom no mājām, mums nepietrūkst tur visa valsts vai pilsēta, mums pietrūkst mazās lietiņas no mājām, kas liek skumt. Un šim puisim, kurš ir tālu svešumā prom viens pats, viņam visvairāk pietrūkst tās rīta šūpuļdziesmas, jeb tās dziesmiņas, ko viņam draudzene no rītiem dungoja gultā. Nu, ar domu pagulēsim nedaudz ilgāk, necelsimies vēl. Un viņš to nosauca par rīta šūpuļdziesmu tādu. Un tad viņš to atcerās un viņam paliek skumji un tas, kas viņam pietrūkst visvairāk. Nu, tā romantiski. Moments, kungs teica sekojo švārdus, ka uzvaras neizcīna, uzvaras izplāno. Eirovīzijā jau esi pieredzējis, vai tu plāno uzvaras? Rēķini? Nē, nu, es nerēķinu, bet es varbūt daru pēc iespējas to labāko, lai pietuvotos tai uzvarai, piemēram, šajā brīdī. Nu, es domāju, ka nu, būs liekulis kāds, kas piedalās konkursā un teiks, ka viņš nevēlas uzvarēt. Es, protams, arī gribētu uzvarēt, bet tikai tad, ja skatītāji, piemēram, notic tikpat ļoti, kā es šogad ticu šai dziesmai un šim priekšnesumam, un arī skatītāji notic tādā gadījumā, jā, es gribētu uzvarēt, jo nu, es neesmu bijis skatos 7 gadus Eirovīzijā, un tāpēc, ka šogad man tie Eiropas kolēģi ieteica ar šo dziesmu tieši pašam kāpt un stāstīt šo stāstu, jo viņiprāt, tas ir aktuāls visā Eiropā, tas stāsts. Es vēlētāk, ka viens labāk to neizdarīs. Nu jā, jo kāpēc man uzticēt savu dziesmu, ja es to stāstu, jo es pats arī zinu ļoti labi, ko tas viss nozīmē būt no mājām prom ilgi, jo es tāds klīstošais holandietis un kā tas ir skumt un mēs tagad taisam priekšnesumu un tās dziesmas pamatīdē ir cerība. Tā, kas vienmēr mirst pēdējā un arī dziesmā ir tāds teksts cerība. Drausmīgi vārdi mirst pēdējā. Nu, cerība vienmēr ir pēdējā un dziesmā ir tāds vārds. Cerība ir viss, kas mums ir. Nu, respektīvi, ka beigās būs labi viss tāpat. Nu, bet Eirovīzijā es piedalījies jau krietnu laiku sprīd. Nu, jā. Šis konkurss, viņš ir kādā virzienā tas virzās? Man liekas, ka viņš atkal ir iegājis pareizajās sliedēs, jo Eirovīzijas dziesmu konkurss. Jo Lauris startas. Jā, nu nē, tāpēc, ka pēdējos gados kaut kā atkal atgriežās tas, ka tās dziesmas konkurē.
Un, nu, varbūt tas netik ļoti uz Latviju attiecās, jo es ceru, ka šogad Latvijā tomēr arī gan skatītāji, gan žūri nu, skatīsies gan uz mani, gan uz pārējiem, nevis saistībā ar to, ko mēs esam iepriekš darījuši, cik labi vai cik daudz, bet kā mēs katrs parādīsim sevi šajā vakarā, un es ceru, ka tieši tā vērtēs arī skatītājiem žūri. Izlozes numurs kāds ir man rītis? Ir četri. Četri? Jā. Četri labi. Es domāju, ka četri ir labi, jā. Man Aleksandru Krūsovu teica, ka četri ir labi. Četras debes puses. Četras debes, o, tas būtu labi uz visām četrām debes pusēm. Debes pusēm, dziesmā, jā. Visām četrām debes. Nu tad mēs turēsim īkši 23 dienas palikuši. Jā, ir 3 dienas, un ja jūs gribat, jūs varat noklausīties arī manā mājaslapā šīs Eirovīzijas dziesmas latviešu un krievu versiju laurasrenik.lv. Šodien varat pieslēgties vienam Holandas radio. Iekšu interviju un atskaņos un dziesmu. Skumju vēsti gribi? Nē. Negribi, es arī negribi, bet 3-1 čeku labā. 3-2 čeku labā. Jo. Tikko iemēt. Nē, nu labi, mēs Nē, beidzam uz jautras. Jā, klausam jau dziesmu. Jā. Jā, nu.